Jūrmalas Majoru vidusskolā kopš gada sākuma 7., 8., 10. un 11. Klases nevar mācīties geogrāfiju, jo nav kas to māca. Skolas direktore neatlaidīgi meklē geogrāfijas skolotāju, taču bez panākumiem. Kopš mācību gada sākuma nebija arī bioloģijas skolotāja, taču pagājušajā nedēļā atrasta studente, kas priekšmetu mācīs. Bet nu, situācija jau ir tāda, ka man arī studenti pasaka, ka viņiem strādāt varbūt apkalpojušā sfērā, restorānos kā apkalpojušam personālam ir izdevīgāk nekā strādāt skolā par skolotāju. Jūrmalas pilsētas mājas lapā pat labi atrodamas 11 vispār izglītojošo skolu pedagogu vakances, taču pavisam valstī trūks 230 skolotāju pamatskolas un 110 vidusskolas posmā. Visvairāk trūks latviešu valodas un matemātikas skolotāju. Lielākais pedagogu trūkums ir Rīgā un Jūrmalā. Lielā mērā vakanču skaita palielinājums bija saistīts ar to, ka šajā mācību gadā skolām bija jānodrošina pedagogu sabalansētā slodze. Tas nozīmē, ka mazinājās kontaktstundu skaitu, ko slodzē drīkst pedagogs strādāt, un vairāk palielinājās par papildus darbu apmaksāto stundu skaits. No šā mācību gada pedagogi drīkst strādāt līdz 40 stundām nedēļā, un mācību kontaktstundu nedrīkst būt vairāk par 65%. Tāpēc skolās atsevišķos priekšmetos rodas dažu mācību stundu iztrūkums. Piemēram, Rīgas Pļavnieku pamatskolā nācās pieņemt darbā vēl 8 skolotājus. Taču izmaiņas nāk par labu pašiem skolotājiem. Pedagogam ir jāsamaksā par viņa darbu. Pilnā apmērā arī par papildu pienākumiem, jo ļoti daudz skolotāju strādā gan pie gatavošanās, pie rakstu darbu labošanas. Sasumējot nenosekto mācību stundu skaitu, Rīgā trūks 100 pedagogu. Šajā mācību gadā galvaspilsētā trūks vēl vairāk skolotāju nekā pērn. Ko darīt lietas labā? Pašvaldības var dažādi apmaksāt pedagogu virsstundas, bet izmaiņas ieviestas galvenokārt tāpēc, lai pedagogiem nebūtu pārslodze. Izglītības un zinātnes ministrijā pauž, ka skolotāju deficītu varētu risināt skolu tīkla sakārtošana. Pašvaldības skolotājus piesaista dažādi, gan ar dzīves vietas nodrošināšanu, gan transporta izdevumu sekšanu. Rīgā finansē pedagogu pārkvalificēšanos citu priekšmetu mācīšanā, kā arī apmaksā kursus pedagoģijā. Artūrs Vaļševskis, Ivors Žepickis, Aivars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.